Pasaule ir tāda skola, kur mani var atrast beigtu, kur mani māca nebūt dzīvam un runāt, lai neko nepateiktu, kur mani māca dziedāt līdzi tam visam, ko nesaprotu, kad klusēju neprotu melot, kad runāju izrādās jau protu. Pasaule ir tāda skola. 16. februārī Latgales priekšpilsētā Neatkarīgajā teātrī Skatuve notika Kaspara Dimetera autorkoncerts Pēdējā pirāta izlases priekšnesienas ar Jēkaba Dimetera un aktieru piedalīšanos. Tas rosināja vertikāli sarunai ar dziesminieku, kā sevi dēvē pats Kaspars. Un tā, kādā saulainā marta rītā, mēs dodamies uz viņa mājām Uplejām. Cilvēki neredz viens otru un izspien viens otram caur krūtīm. Mēs varam doties mazā apgaitā. Vietējo pakšu apskatīšanā. Nu tā. Tu tā pavisam mežos esi iegājis, ne? Nu, diezgan jau mērķiecīgi un diezgan jau sen. Tomēr, jā, nu. Tā pavisam prom no civilizācijas, tas tā tiešām tu tā arī gribēji tā, ja? Nu tā bēgšana jau, tā bēgšanas ideja jau ir bijusi dzīve aktuāli jau kopš kādiem 18 gadiem. Es biju pirmo reizi, tā laikam mēs tā cieši draudzējāmies ar Viku, dzejnieku un rakstnieku Viktoru Kalniņu. Un viņš paņēma šeit tad man līdzi uz Vecpaulēniem pie Imanta Kalniņa, uz Vecpiebalgu. Un tad es redzēju to skaisto etnogrāfisku ēku un visu to vidi. Un es ar šausmīgi gribēju sev kaut kādas lauku mājas. Un tad man nobried jau tāds no civilizācijas bēgšanas pirmais plāns. Un kaut kādas problēmas jau bija jau tādas. Jau pirmās kaut kādas alkoholismu pazīmes un, nu, kā jau muzikantam. Nu tā, tā kā, bet tad bija labam laikam jāpaiet, kamēr tā beigšana tur tā kaut kā realizējās. Jūs visi ģimene dzīvojat pie Jēkabs vēls, jā? Jēkabs tagad jau kopš aprecējās dzīvo Rīgā, viņš strādā. Viņš man ir tāds video montāžnieks tagad. Bet, nu, viņi atbrauc, kā viņi var, tā viņi atbrauc. Nu, pa vasarām jau vairāk. Man taču tagad ir arī mazmeitiņa Esterīte, un es jau esmu vecais tēvs. Koncertā viņš jau tur tā. Jā, jā. Nu, tā ir. Nu, šis ir krucifiks, kas mūs pavada jau kopš Krimuldas. Kādā ciešana laikā pirms lieldienām līga vienam puisim, tādam Valentīnam, kurš 15 gadus pavadīs ieslodzījumā, redzēdam, ka viņš no tādiem maziem kaut kādiem koka sprungulīšiem spēja tā itin veikli izveidot mazus krucifikus. Viņa teica, nu tad tagad pienācis tev laiks ir veidot lielo. Nu tā, tas mums tāds, bez tā mēs nevarētu. Es atceros, ka Krimuldā, ka mēs viņu izcēlām no zemes, šie mācītāji mājas priekšā stāvēja, un kad jau tā kā ielikām mašīnā, lai vestu prom, liekas, ka tā vieta palika tā kā tukša, pietrūkst kaut kā visbūtiskākā. Tā, es domāju, arī ir simboliski, ka teikt, nu, cilvēka sirdī, ja tā, ja cilvēkam, kuram ir Kristus, ja viņam to no sirds izrauj. Kas tad tur īsti paliek? Nu? Tu domā, ka var izraut? Nu, laikmets ir tāds, kad es domāju, ka daudziem tomēr. Nu, to jau pierāda, ko tu ir rietumu civilizācija un viss tā sasmalcinātā. Daudzās neskaitāmās, visvisādās patiesībiņā sasmalcinātā kultūra. Un tā, kā tas nu, tāds, tomēr, egoistiskais individuālisms. Un, kas pierāda, ka nu, tā ticība jau dzies tomēr cilvēkos. Un pēc 6 gadiem prognozē, piemēram, ka Anglijā būs jau musulmaņu mošajās gājēji vairāk nekā kristieši, kas iet baznīcās. Tā, nu, ne tikai tāpēc, ka tur ir musulmaņu pieplūdums. Es domāju, visādi iemesli dēļ. Labklājības kults un tomēr patērēšanas kults ir pārņēmis cilvēku prātus un vairāk nekā ticības lietas un tādas. Mūžība neinteresē daudzas. Tā, bet, nu, tas ar to saistīts, es domāju, arī tāds intereses zudums vispār par kaut kādām, nu, kuras vēl var daudz maz saukt par garīgām lietām, nu, par dzēju, par tādu nopietnāku, dziļāku literatūru. Daba, par dabu nevis kā izklaidi, kur aizbraukt kaut kādā turismu ceļojumā, patusēt kaut kur kaut kādās egzotiskās zemēs, bet, nu, ar interesi par dabu kā par tādu
Dieva klātbūtnes un Dieva daudzveidīgās gudrības tādu apcerēšanas vietu. Tādu. Es domāju, ka tāda pieeja retais, kurš vairs iet mežā. Cits skatās uz kokiem un rēķina stērus vai naudu. Pat putnus šo pavasaru mēs gaidīsim kā gripas nesējas. Neatlidos cīrulīti, cilvēki teiks, vau, ka tikai neielaižās pie manām vistām, kad nepielaiž kaut ko. Man liekas, tas pirmais pavasars civilizācijas vēsturē tāds, ka visi cilvēki sabaidīti ar kaut kādu labu marketētu pretgripas zāļu akciju. Tev nav bail? Nu, nav. Nu, bet, nu, tas būtu tas, no kā ir tā kā visvairāk jābaidās. Mēs jau arī tādā, kā tādā paradīzes pavēnī tomēr dzīvojam. Latvija dīvainā kārtā ļoti tiek pasargāta, es domāju, šajā laikā. Mēs tā īsti nezinām. Mēs esam koalīcijās visādās atbalstam visādas okupatīvas varas un sistēmas. Paši nemaz nezinām īsti, kas tur notiek, kā tur ir ikdienas realitāte Bagdādē vai drīzumā arī, kas tas draud Irānā, kad bliezīs drīz pa Irānu. Tā kā, nu, bēdīgi. Pašā Amerikā visādas viesuļvētas, dažādas sieviešu vārdos nosauktās. Tā kā mums tas posts iet kaut kā secentā. Nu, mums ir citādāks, viņš citādāk raksturi. Sociālais. Ar kvēlošu tinti rakstus ledū, kokos levitē dvēseles, pūš vēji un šalkas, musons pēc musona dimd, sabangoti jūru atspulgi, līčos un straumēs dejojoši akmeņi, vien glābties gribas pēc vētras, vien glābties no sirds posta, iepildēt miera ostas skrejceļā, vien glābties atliekšai dzīvē, melnas gaismas redzes lokā un pēc Celsija saldētā drosmē. Tu šodien tā kā vairākas reizes pieminēji vārdu bēgšanu. Ko nozīmē šis vārds tā dziļākajā tā man ir, nozīmē? Tā man ir tāda caurvīja tēma. Pirmajā tādā nopietnajā albumā Krustaskola, ja pliedzina attālumā no sirds ir pat dziesmi, tāda bēgšana. No piliena es esmu izraidīts caur varavīksni uz jūru doties. Tā varavīksni no septiņas krāsas, septiņi sakramenti. Tas zemteksts ir tomēr par baznīcu. Un, ka tā ir, nu, tā nav bēgšana no sevis, tā nav tādā, burtiskā nozīmē arī nav bēgšana no pasaules, jo es jau nedrīkst tā bēgt no pasaules. Nemaz man ir kaut kāda uzdevuma, caur savām dāvanām, kuras no Dieva esmu saņēmis, man ir kaut kāda uzdevuma šai pasaulē. Es nevaru bēgt kaut vai tāpēc, lai es nekapitulētu pienākumu priekšā pret ģimeni. Tātad arī iemiesojiet kaut kādas savas dāvanas, savas idejas, man ir jānopelna arī maize savējiem. Un tā, bet, nu, tomēr tas motīvs ir bēgšana. Un tomēr, kas tev ir šī bēgšana? Nu, man bēgšana ir, tā ir, es domāju, tomēr tā ir atgriešanās. Tādā kristīgā nozīmē tā ir atgriešanās. Tā ir atgriešanās no grēkiem, tā ir atgriešanās no liekulības, no tomēr neizbēgamā konflikta ar to sevi, ar to vēlamo sevi un to, ko tu eksponē, tiekoties ar cilvēkiem, kuriem pat aktīvi, varbūt, ar viņiem runājot, iemiesojot kaut kādas darbības, kaut kādas projekts, kad iznāk liekuļot ar šiem cilvēkiem. Un tu jūti, ka tu nevari būt līdz galam atklāts paties. Tu gribētu runāt par ticības lietām, varbūt ne jau tādā šabloniskā veidā, ne jau bībeles citātiem, bet tu kaut tajā dimensijā vienoties. Un tu jūti, ka tu nevari tiem cilvēkiem būt šajā vienībā. Un tu negribi būt tāds baltais zvirbulis vai tāds dīvainis. Nu, nav man tāds raksturs, nav tāda dabas. Es diezgan hameleonisks un tāds piemēroties spējīgs un piespēlēt spējīgs. Laikam tā piedzimšana aktieru ģimenē ir atstājis kaut kādu iespēju, kad es varu arī mazliet izlikties un mazliet tur būt tāds kā viņi tur un tā. Bet, ja tas iznāk pārāk liekulīgi, tad pēc tam ir tomēr sirdsapziņas mokas. Tā kā, nu, tu jūties tā kā, nu, sagrēkojis. Tā, un tad pēc tam ir atkal vajadzīga nepieciešama šī atgriešanās. To man nozīmē bēgšana. Tā, nu, bēgšana no vājībām, kaut vai tādām, kaut kādām atkarībām, kas ir tomēr vairāk vai mazāk diezgan ilgadīgi vajājušas. Un, lai cik labi tu sev pazīsti, tikko tu pārāk paļaujies uz saviem spēkiem, nu, es to atļaušos, jo es zinu, es ar to galā tikšu. Dievs tad tev saka, nu, tad
tiks galā, ja? Nu tad tiec. Tu jau daudzkārt esi pierādījis, cik tu esi stiprs un patstāvīgs. Nu, tad, nu, tas tev atstāja tavā ziņā, tev pašu tavā ziņā. Nu, tad uz acīm atkal, protams. Nu, un atkal jāceļās, un atkal jāatgriežas, un atkal jābēg. Tā. Bet no sevis nekādā gadījumā, no sevis jau tieši tevi kā, es domāju, ka tu caur tādu atgriešanos pie Dieva, ka tu jau tieši beidz pie sevis atpakaļ, pie tā īstā sevis, kas tu esi, un nebaidoties no tā, kāds tu esi. Pats ar sevi cilvēks nevar tikt galā. Baidu un izmisumā tumsā dzīvo tā nošķirti no pasaules, bet tu esi ārkārtīgi informēts par visiem tiem procesiem, kas notiek pasaulē, par to, kas notiek sabiedrībā. Mhm. Un tieši tāpēc, ka es esmu dzīvoju nošķirti, tāpēc jau es tik daudz informācijas arī varu pagūt, izanalizēt un arī iepazīties ar tādu informāciju. Ļoti bieži ir tā, ka kristieši it kā paiet malā no visiem tiem notikumiem, viņi aiziet tikai šajā savā kaut kādā bet pasaulē. Bet tas jau nav kristīgi. Tad mēs esam sociāli, politiski un visādā ziņā mēs esam atbildīgi par visiem saviem līdzcilvēkiem, jo dezorientēto ir visapkārt tik ļoti daudz un vienpusīgi informēto ir tik ļoti daudz. Bet es gribu zināt, man ir jāzina, lai ar mani nemanipulētu, lai es nekļūst par atkal par kaut kādas vienas ideoloģijas upuri. Smēku ar reklamē, līdz bēļi stāvus deklamē, maiga tā klozets man ādā. Kur tu braš, kas teiksies, brīvība izbeigsies, esam visi kopā, dziļā, dziļā Eiropā. Kā Bībulē teikts, laiks izmētāt akmeņus, laiks viņus atkal savākt. Tu tā kā pazūdi, noklusti, un tad tu ej, un tad tu tādu veselu šalti akmeņu izmet. Tā ir. Nu, tā, laikam, tagad tā sagadās. Man nav plāns katru gadu viens albums, bet es no tās aprites vienmēr tā esmu tā kā vairies un raustījies, jo tieši tās brīvības pēc. Es tomēr gribu palikt brīvs, lai es varētu nevis ražot, bet varētu tomēr pamat nodarbošanās, lai man ir vērošana. Tādu un tādu secināšanu un bez tam šo vērojumu un secinājumu tādu formulēšanu. Nu, vēlams metaforiski, jo, ja es pārāk publicistiski sāku uzvesties un rakstīt, tad man, nu, es pats sev paliek garlaicīgs. Un arī es nevaru pietiekami dziļi pateikt bez metaforām, bez kaut kāda mazliet tā dzīvē piemītošā paradoksāluma. Ja man jāizsakās tā pavisam lietišķi un nu, tā reāli baigi, nu, tas, es jūtu, ka tas nav piepildīts, tas teksts, ko es saku vai rakstu. Tagad tas glābiņš nu vienalga. Nu, man glābiņš vienalga ir tomēr balāde, dzejolis, radošs teksts. Publicistika ir tāda izlāpīšanās. Lai gan man ļoti patīk arī, ja ir iedvesmi pareizi, arī uzšaut kaut ko publicistisku provokatīvu. Bet nu tad provokatīvu, lai tas nav tā, kad es atgremoju kaut kādu informāciju. Ko tu gribi provocējot? Lai cilvēks domā, lai viņš paliek kaut sadusmot viņu, bet lai viņš nesēž vairs mierā, lai viņš beidz tolerēt. Jo cilvēki ķermenis ir slims, viņam ir dabīgi reaģēt asi kaut kā, viņam paceļās temperatūra, viņam imūnsistēma, ja viņam ir vesela, ja viņam nav aids, viņam nostrādā viņu un cīnās par to vīrusu, par baktērijām, kaut kādām ļaundabīgām. Un tāpat arī taču pret notikumus kaut kādās sabiedrībā. Ja? Ja tiek apdraudēts kaut kas veselīgs, tad tiek apdraudēta ģimene kaut vai. Nu, lai kā tas ir griecinieks un špicbuks un visādi kā dzīvē gājis, un es pazīstu ļoti daudz griecinieks un špicbuks, kuriem ir ļoti raibi dzīvē gājis, vienalga es zinu, ka es viņam paprasīšu par ģimeni, viņš teiks, jā, es esmu par ģimeni. Es, ģimene ir jābūt, tas ir pamats, un nekādas tur, nekāda pingvīna. Lai mēs nenāk ar savu filozofu iekšā. Nu tā, un ja tas tā notiek, pagājušā gada praids mums pārmet kaut kādu drosmīgo tur izturēšanos pret. Bet viņi taču mūs kaitināja.
Tev nekad nav pārvests, ka tu esi netolerants un ka tu arī kaitini ar savām dziesmām, jā? Nu jā, nu, es jau, bet es to daru, jā, es to daru apzināt. Bet aiz manis stāv vairākums. es aizstāvu un pārstāvu vairākumu. Un nekad nedomāju, ka no tāda diezgan tāda brīvdomīga un tāda huligāniska tipa es varētu kļūt pat tradicionālisti. Bet šodien ir tieši tā, ka visalternatīvākais viedoklis ir būt tradicionāli. Nevis, kā domā, varbūt minoritāro viedokli pārstāvi, kad viņi ir kaut kādas alternatīvas. Es domāju, ne, tas ir banāli, jo visi vārās visā pasaulē par minoritāšu tiesībām. Tur. Tā, es domāju, ka viss orģinālākais veids. Šodienas hipijs ir tradicionālists. Ir tā, ka es zinu, ka es nevaru, lai kā es gribētu, lai kā es alktu kaut ko mainīt un kaut ko labot šajā pasaulē, varu vajag palīdzēt cilvēkiem saprast lietas savādāk, nekā viņi saprot. Es tam neko nevaru izdarīt. Tu dzīvo un jūti, ka nu nav izejas no šī ļaunuma apburtā loka, nav izejas kā vien, kad pasaulē kaut ka pasaule tiek mainīta, nevis ka pasaulē kaut kas mainās, bet kad ir, nu, kad tās jaunās debesis un jaunās zeme, un kad es, nu, ne, nu nav citas alternatīvas. Tāpēc jau man evaņģēlijas un atklāsmes grāmata, man tā ir realitāte. Nu, tas viss tu pieņem, jā. Tas ir loģiski. Viss iet uz degradēšanu, var teikt. Arvien masveidīgāk kļūst tā unifikācija, visa sekularizācija, nu, sauc viņu arī pa globalizāciju. Visi arvien vienādāk degradēsies soli pa solītiem. Nodos savus ticības, uzskatus, savu visdažādākās pārliecības, pilnīgi tādu pavisam nu, laicīgas labklājības un laicīgu materiālu ideālu vārdā, ka cilvēki šīs drošības dēļ, lai varētu turpināt baudīt savu savtīgo labklājību, viņi attieksies no brīvības. Meiča var kailām, grūtīm un kolu, vārds bija tev brīvība, nu laikam cits. Ticības vārdi ir sagvārdu gūstā, to muļķis it krustā, to, kas vēl tic. Lai dzen tevī naglu, caur aknām, caur sauli, caur varoņiem trindu, caur aku piekūts. Zem galēnām aizmirstie brāļu kapos, Dievu par tevi, par pēdējo lūdz, Dievu par tevi, par pēdējo lūdz. Saulainām cirtām un kokli, labāk jābūtu nākusi rīt. Vien pāris dienas uz barikādēm, neviens mūs nespēja piemānīt. Šis te tavs vadmotīvs brīvība. Brīvība man cerētā, lolotā, svešu teologu skolotā. Jā. Tas tev laikam tas sāpīgākais motīvs, ne? Kas ir šis jēdziens? Un vispār, vai brīvība pastāv ārpus cilvēka garīgām iespējām? Vai viņi ir ārēja brīvība vispār Nē, šajā nu, es domāju, ka noteikti, vispirms, protams, tas sāks no tavas personīgās brīvības. Un ja tu esi grēka vergs, tu nekādi nevar būt brīvs sabiedrības, brīvs loceklis. Un brīvs tu esi tad, kad tu esi brīvs no kārdinājumiem, no kaut kādām nevajadzīgām alkām, no bažām par rītdienu, ko nenodrošina zināmas naudas daudzums bankā. Kristus saka savu mieres jums atstāju. Nu, tā kā tas ir, nu mieres jau var, tu var būt mierīgs tikai tad, ja tu šo brīvību es arī nu, tā kā nobaudīs un kaut kādā mērā saņēmis un satvēris. Jo man patīk krieviem tas teiciens, kad sķežaķis vai tagad duha. Nevis, ka tev kaut kā viņi izsaukt, kā tagad ir varbūt modē, tur piešstepsalēties tā. Bet, ka tu maz pamazām, tu tā kā zini tos kaut kādus tos stāvokļus, to uzmanību, kāda ir vajadzīga, lai tu tā, to, ko tu tajā mirklē esi saņēmis, tādas kaut kādas svētības, tādas rases lāsītas, ka tu tā kā
Nu, es tad tā vairāk iekšē, es tā mēģinu ārēju. Tas ir ļoti grūts vārds, starp citu, latviešu valodā. Nu, nu, grūti pateikt, jā. Kad tu mēģini tā, nu, tā kā tāda lapa, ka es tad pa daudz sadarbēšu, nu, nu, tā, nu, satricināšos kaut kā, man tās viss raslāsīs nobirst. Kā dzīvot tā, lai tu ar to svētības rasu, tu tā varētu vēl kādu, nu, vēl kaut stundu pārvietoties. Nu, kādreiz ir, kad jūt, kad, jā, nu, kad lūkšana ir, nu, tā kā, nu, Nu, es nevaru, negribas tā kaut kādas tādas valkātās frāzes uzklausīt, tur svētīt, bet nu, tu jūti, ka lūkšana ir bijusi. Un kā gribas to sajūtu, to stāvokli, to saņemt, to uzdāvināt, to, kā gribētos, nu, vēl drusku. Nu, diemžēl, jāpateicis par to mazumiņu kaut vai, ko tu tur esi, nu, to laiciņas laikasprīt, ko tu tur esi nobaudījis. Un tā ka tas ir, es domāju, ka... Nu, tā ir tie brīvības mirkļi. Nu. Tavs simpātijas ir mazo cilvēku pusē? Nu, tā vismaz pēc tavām dzirdējumās priesti. Nu, jā, jo lielie, jo viņi paši māk par sevi parūpēties. Viņiem jau palīgi nav vajadzīgi. Lai gan, protams, es saprotu, ka arī viņiem ir vajadzīgi palīgi, un arī viņiem ir kāda krīzes brīža dzīvē. Un arī viņi ir priecīgi, ja kāds māk pie viņiem noliekties. Lai gan tas izskatās, ka pie viņiem ir nevis jānoliecas, bet pie viņiem jāuzkāpj. Bet, nu, tomēr, es domāju, ka tā pareizā orientācija ir, kad kā Dievs noliec pie mums. Viņš pat viņš tā pazemojas, kad viņš tajā nu, grēcīgajā, mirstīgajā miesā nonāk pie mums. Nu, tad man arī ir, virziens man ir skaidrs. Un tikai tad ir iespējama augšām celšanās un debesīs uzkāpšana. Tad, ja tu noliecies pie tiem, kas ir zemāk par zāli. Bet tu par viņiem dziedi arī savās dziesmās. Un cik lielā mērā tu pats vari pie viņa noliekties, jā? Nu, es nu, kaut ar savām dziesmām. Un ja es satieku kādu konkrēti, ja man gadās, es arī neskrienu pie gadras miskastas, kur kāds ir, no kuras es redzu kaut kādas divas kājas laukā, es, protams, neskrienu. Katru tur kaut kā apmīļot un pabarot ar kaut ko labāk, nekā ko viņš tur atrod miskastē. Es tomēr to uzskatu par tādu, ka tie cilvēki ir tādas zīmes, kaut kāds viņi ir zīmes un kaut kāda mājiena par sistēmu, par lietu kārtību. Nu, kaut kā sociālajā plānā, nerunāsim par kādām kristīgām tur lietām, par žēlsirdību un par līdzjūtību. Un tas taču, nezinu, kā mēs balsot par visādām partijām, kas par tādām lietām rūpētos, kā mēs mīlētu savu valdību, kas šos pazemotos cilvēkus kaut kādā veidā. Un palīdzēt viņiem kaut kā rehabilitēt to viņu stāvokli. Un to visvieglāk izjust, vissabīgāk izjust tieši šajā sabiedrībā, šajā nelielajā sabiedrībā, kas ir Latvija. Ka mēs 15 gadu laikā tik maza, tik mazskaitlīga valsts, tik auglīgā zemē dzīvotam, nespējam sakārtot kaut kādā viselementārākā līmenī, daudz maz, nu, es nezinu, normāls kaut kādas sadzīves apstākļus un kaut kādas ienākumas, paēšanas un kad ir tik šausmīgas atšķirības, kad ir monstruozi. Tas jau par šiem cilvēkiem kaut ko liecina, ja viņš spēja norobežoties šai savā sev griešanas virzienā. Taču viņam būtu iespējas, ja viņam ir tāda bagātība, viņam būtu tādas iespējas nu, demonstrēt sev kā Latvijā vislabāko cilvēku, visdāsnāko. Ja viņš padalītos pa vienu desmito daļu kaut vai, nu. Un, viņš varētu tik skaļi iemiesot visādus palīdzēt bērniem. Es nesaprotu tos cilvēkus, viņu aprobežotību. Kāpēc viņi pēc tā netiecas? Viņš tiecas, lai viņš pēc tā, lai viņš biežāk, arvien biežāk un regulārāk ielīst kaut kādos žurnālu attēlos. Bet to, lai ka viņš šādā veidā varētu būt vispār atzīts un pagodināts tautietis. Kāpēc viņš pēc tā netiecas? Un es zinu dažus tos, kas tiecas, kas tiešām nodarbojas reāla labdarība, nu, viņi to dara no sirds, viņi nekur nelien, un ar to nekur neplātās. Tā, tas arī skaisti, protams, un tas, protams, ir dabiski. Bet, nu, es būtu mieru, lai viņi plātās kaut vai. Bet, lai viņi tik palīdz, lai viņi padalās. Nu. Kas tas ir, ko tu gribi izdarīt? Ja tu nemaz to neanalizēji, tu vienkārši dari. Kā tas ir? Es neanalizēju to. Cik tas ir iespējams, varbūt to provokāciju, kas man tā kā ir ierastāka un tāda izaicinājuma, negāds kritika, kad vērst viņu transformēt tādā apliecinošākā veidā. Ja runājam par mīlestību, tad neskatoties uz naidu, kas tiek kultivēts uz visādām patoloģijām,
nu, tomēr to savu mīlestību uz ģimeni, uz tām patiesajām lietām, uz tām, neskatoties uz to, ka kristīgās vērtības ir it kā banāls, viņam ņirgājās. Nē, tomēr pateikt, varbūt citā formā, bet tomēr runāt par tā. Un tādu apliecinošo. Mēģināt kļūt apliecinošākam. Mēģināt kļūt apliecinošākam.